Tātad pēc saņemtas algas, kā arī pārējās komandas dalībnieces diplomas un dienas grāmatas. Trešā vieta Rīgas Marlboro komandai. Aplausi! Arī diplomu par pirmo turnīru, kā arī dienas grāmatas. Lai mēs varam nofotografēties. Komandas kapteinis saņem dāvanas, saldumus no saulveicīšu un diplomas un basketbola dienas grāmatas no Pils un Vaverīs. Tas kombinācija. Vienākās, kā? Iekariņš, kā saldums.